kāda 7. Klasē, pamatskolā, mani vecmama aizsūtīja uz Meirānu purvu, tas bija. No Varakļānu puses Meirāni, Kupāna slāni, aizsūtīja dzērmenes. Es salasīju dzērmenes, cik tur skatos, uz kuru pusē jāiet tālāk. Esmu nomaldītis. Stāvis, staigā, nezinu. Gaidu nedzies, suņi nav dzirdami. Es atcerējos, ka man vecā mamma teica, bet ir nomaldies atkāp kokā. Bet visapkārt mazas priedītas nav neviena koka, kur tu skāps. Tad es tomēr atradu vienu bērziņu, tādā paugurā bija bērziņš uzaudis, ir pie tā. Eju klāt, kaut kas čūkst, čūskā. Tad es staigā apkārt to bērziņu un baidu kāptu kokā. Bet tomēr ar laiku ievarēju sevi uzkāpu. Un atradu nemaz, kādu kilometru vai tās mājas nebija tālu. Tad lūk, tas, ko, tas, kā es jūtu, kā mūsu tautieši dzīvo šeit, ka mēs esam tādi, pirmkārt, mēs ar purvā esam nomaldījušies un nezinu, uz kuru pus iet. Un ja mums ir arī mācība, ka vajag jākāp kokā un jāskatās, ka mēs baidāmies pat koku mirlēt. Un atrodam, tad baidāmies kāpt kokā, jo tur čūskas un vēl kokas. Tagad mēs esam ļoti, ļoti nevarīgi. Lai saprastu, kas mēs bijām, kas mēs esam un arī cerēt, kas mēs būsim. Esmu pavadījis dzīvēju gadus 20 vairāk, lai mēģinātu saprast, kas es esmu un cik palicis laika vēl tērēšu to. Mēs ar bijušā Daugavpilieti Nikolaju Balabkinu, kas tajā laikā vēl bija ekonomikas profesors Līgāju universitātē Pensilvānijā, sarūpējām tādu grāmatiņu par tautsaimnieku Kārļa Balodi. Tad es to Balodžu, tā sakot, lietu turpināju. Pagājuši gadu iznāca Krievijai, gan un krieviski grāmata par Durbīgo Balodžu dzimtu. Mēķiežu ir rodu Balodov mēždu Ņemcami, Jevrējami i Ruskiem. Nu, bet lai viņu nodrukātu un cilvēks vispār viņu sāktu aiztikt, tad izdomāju tādu nosaukumu Ņemci Vresī. Un par tam par pamatu savukārt bija viens citāts no Krišķāņa Valdemāra, kad viņš bija nonācis pēc izbeidzis no aresta un no Sibīrijas un nonācis bija Maskavā. Tad viņš sadarbojās ar maskovskie viedomosti. Arī anonīmi viņš rakstīja, nezinu, savu vārdu. Bet tad viņš vienu no tiem rakstiem ir sarīķinājis, cik daudz vācijuši ir Krievijas administrācija. Ģenerāļa, gubernatora, tā tālāk, un tad tiešām to daudz. Lūk, šis citāts bija priegamstu, uzlika virsrakstu, kas atļauja šo grāmatu vispār sāku kustināt. Par Valdemāru Ozolu, kas pēc Kārļa Balodža nāves 31. Gadā mēģināja Kārļa Balodža lietu turpināt. Tāda saikne ar Valdemāru Ozolu. Un es savukārt tad es gribētu stāstīt, tai grāmatā ir 12 nodaļas. Vispār tā sakot, man interesē tik tiešām nevis pati biogrāfija, ka Valdemārs Ozols, kaut gan pati biogrāfija būtu labs mācību materiāls par vienu latviešu cilvēku, latviešu puiku no nabadzīgas strādnieka ģimenes, bez zemes, kā viņš izskolās līdz visaugstākai līgai armijā. Tā kā tā pati pa sevi biogrāfija, bet mani interesē šī biogrāfija kontekstā. 100 gadus pirms tam, no viņa dzīve ir pirmā pagājušā gadsimta pirmā puse, tāda gadsimta pirms tam un pusgadsimta bišķi vairāk pēc tam. Mani interesē paskatīties kontekstā šī perioda kontekstā un palūk tas, ko Valdemārs Ozols pa vidu kā cilvēks, kurš bija aktīvs un piedalījās
Piedalījās kā virsnieks sešās armijās, sešu valstu armijās. Tad krieviski būs grāmatā. Pašlaik es vēl mēģinu vēlreiz viņu lasīt un tik tiešām daudz kļūdu. Tad pagaidām vēl viņam internetā, būs internetā. Nedomāju tērēt naudu un drukāt. Tad būs grāmatā Mirovie Šahmati, Ivaļ Demar Ozols, Aficer, Šesci armija. Grāmatā būs krieviski. Tātad grāmatā 12 nodaļas, ietruna par Valdemāru Ozolu, tad ko tu viņu mācīja kara akadēmijā, tad nedaudz par tiem 100 gadiem, kas bija pirms tam, ka viņš studēja kara akadēmijā. Pēc tam viņš nonāca kaut kādu frontē, nu no Krievijas impērijas viedokļa tā bija cīņa par pradību, par izveidu uz jūru, cīņa ar Turciju. Pēc tam viņš nonāca Kuržumes frontē, Latvijā, tur ir Ziemassvētku kaujas. Pēc tam Krievijas impērijas sajuka un latvieši pārgāja bolševismā un Valdemārs Ozols tur tika iekšā aktīvi. Vai pats gribot, vai negribot. Pēc tam ir juku laiks Latvijā, divi gadi, kas tu notika, trīs pasaules impērijas cīnījās par šo vietu. Par Latviju, domāju, par Latvijas teritoriju, trīs impērijas cīnījās par šo teritoriju. Tad ir divi karagājieni, kuros Valdemārs Ozols izrādījās. Tas ir viņa, tā sakot. Spožākais, ko viņš izdarījis dzīvē, viņa liktenis tēvs kaujās, kad vārts armija gājas Peterburgu. Toreiz saucēja to par Petrogradu. Un pēc tam, savukārt, tādu lūdzu sakāva, tad Birmans jau Krievu armija arī gājas Peterburgu pēc dažiem mēnešiem. Un tad Birmanti jādi, un tur savukārt uzdos arī sevi parādi. Pēc tam, nedaudz es arī gribu saprast, kādā veidā vispār šī teritorija tika organizēta. Tā ir Angļu doma šeit, Angļi būvējuši mūsu šo daļu Baltijas valstis. Un valstiņas starp Vācu impēriju un Krievu impēriju, Krievijas impēriju. Tā kā Angļi pārzīmē Eiropas karte, par to būs runa. Tad Ozols Latvijā, cīņa par Tūmani. Tad viņš nonāca beigās pēc tam Parīzē, Spānijā. Un tad viens super jauns materiāls. Tā ir diez vai tas tiks pierādīts vai pamatots, bet nu, tā ir mana hipotēze, ka viņš no beidzot ģenerālu štabā akadēmiju, viņš nonāca cara laikā, kā sauk to, vnešņa razvedka dienestā. Nu, toreiz viņš atsauca tā, ka nu arī esi lūkošu dienestu, jā. Carska razvedka. Viņš no tur bija, priešgalā bija tāds grāvs Kankrins, kuri radi raksta vēl. 30 gados vēl šeit viņam bija radinieki, jau Lielgavas pusē, ja esmu netrūdos. Tad viņš nonāca uz automātiski grāfa Kankrina dienestā. Un šī priekšpēdējā nodeļa saistīta ar to, ka grāfs Kankrins ir nodevis savu izlūgu dienestu Staļinu. Un tādā veidā automātiski Ozols nonācis ir Staļina personīgā dienestā. Tas izskaidro, kāpēc viņš nonāca nevis Sibīrijā, kā visi, kas tika arestēta Eiropā. Nerunāt par tiem, kas vispār cīnījies par Krievu padomus. Un pēdējais atkal savukārt, ka šodien turpinās tāds pat spēles. Tikā nu jau ir tā sakot nedaudz citi spēlmaņi. Un kas, kā ir Latvija pabīt atkal tajās spēlēs. Tā ir tas nosaukums. Nu tā te ir Valdemārs Ozols, tad viņš beidza, Viņā beidza Junkera skolu,
pie tās skolas, es nesen biju, aprīlī viņā, pie tās skolas ir Leidonera piemiņas zīme. Nekas nav par Ozolu. Un šī ir kara akadēmija, viņa savādāk skatās tagad, es biju tikko Pēterburgā piemēru, tur nav. Tas pieminieklis, kas tika nojauts, laikam jau padomu laikā sākumā. Nu, te tie sešu valstu karogi, armijas, kurās viņš cīnījies. Tagad tā ir cara armija, Kaukāza fronte un Rīgas fronte. Pēc tam Igauju karaspēks, tās cēsu kaujas, Zemļinskie vai. Tad ir Latvijā. A, ne, jā, nu jā. Tagad ir Latvijā viņš, un Zemļinskie vai, un galvenais Beglantjādi, kur viņš tiešām bija jau kā Latvijas pārstāvis paņemts īrē no Igauju armijas. Tad viņš tādu laiciņu pavadīja Lietuvā, un tur arī ir būtiski nastājas interesantas pēdas, kuras arī tikko uzgāju, kad bija Viļņā apšūrīja. Un tad viņš Spānijā bija ģenerālis republikāņu armijā, un tad ir padomu izlūgu dienas rezidents kara laikā Francijā. Tagad tās sešas armijas. Tad ko viņam mācīja akadēmijā? Nu, kas interesanti priekš manis arī, lai saprastu, kādas tās globālās spēles ar notiek. Nu, vispiltākais, kas ir, kas noteica visus, kas studēja nu, kara mākslu, šitā te karte. Tā ir Mackindera, angļu geopolitika karte no grāmatas. Viņš rakstīja grāmatu par geopolitiku, toreiz tas bija 19. Gadsimta sākumā. Izdota karte 94. gadā. Tas ir no grāmatas, ko viņš rakstīja 904. gadā. Tur ir šī karte, un ietur par to, ka visi cīņa pasaulē notiek ap šo te zonu. Five area. Sirds vidējā zemē. Un kas to valda, tas arī valda pasaulē. Reāli tas bija, tā laikā bija Carimpēdijā. Un savukārt visapkār šeit zonē bija Brīdimpēdijā. Gads ir pirms 100 gadiem, Britu impērijas un Krievijas impērijas teritorija bija gan teritoriju ziņā pavisam gandrīz vienādas. Tālāk, kādi galvenie notikumi tajā gadsimtā? Tātad lielākais notikums, kas visiem mūsu prātā, tās ir cīņa ar Napoleonu. Napoleons pārkārto Eiropas karti. Nonāca līdz Krievijai. Krievijas ziemu neizturēja, un lūk, Aleksandrs I pieņem franču kapitulāciju Parīzē. Tas bija galvenais notikums, pēc kura Britu impērija kuļo ļoti aktīvā. Pēc pusgadsimta bišķi mazāk notika Krimas karš. Tas bija Britu impērijas organizēts karš pret Krieviju, Krievijas aktivitāte. Sākās tas karš ar to, cīņa par to, ka Otomāņu impērija, Turcija, nedod pareizticīgajiem Jerusalemē no vienas baznīcas atslēgas. Tas bija iegams, lai sāktos lielais karš. Angļi normalizēja koalīciju, kas karoja ar Krieviju. Karš bija pa visu Krievijas impērijas perimetru, bezapkārt, arī Kamčatkā, arī Rīgā. Tad lūk, tā laika žurnālā, Marskojs Borniku, kur aprakstīja detaļās visas kaujas, šī karte no Marskojs Borniku, kurā lūk arī tarp viņa Angļu kara, kur dievē Baltijas jūrā, brauca gar Ventspili, esot pāris reizes izšāvuši, tie tur balto karogu pacēluši, brauca tālāk līdz Rīgai. Pa to laiku līdz šitiet laivinieki ar lielgabaliem sasājušies tur, pieejies jūrā, pieejies Daugavu krīvā. Un saku šaut, ar tas kuģis ir vils, tam var trāpīt. Pamēģina trāpīt laivā. Un es to trāpīju štām atmedāt, ar štām te lielajam kuģim, ar 48 Daugavaliem. Kad viņš sāk šaut, viņš pagriežās. Viņa var trāpīt no laivas.
tā lai savādāk Rīga palika neieņemtā. Tas ir labi aprastīts, bet tad aprastīts, no kurienes es tiku virsū tam. Tad viens no baložiem, ar kuru es strādāju, tas ir Pēteris Balogs, par kuru Valeskalns sarakstīja grāmatu, izdeva divreiz, es arī sarakstīju grāmatu, bet Valeskalns toreiz to nepalēda garā. Valeskalns no tā cerējies. Tad, nu, par šo šī labpusi derēja, ka viņi būtu vēsties grāmatās, bet viņi to nav. Tālāk pagāja vēl pusgadsimts, notika ļoti liels notikums. Krievijas impērija uzbūvēja Transsibīrijas dzelzceļu. Tik uzbūvēts Transsibīrijas dzelzceļš, kas gāja no Daļjana, laikam saucās, pie Portarturas, tas ir starp Koreju un Kīnu. Tur bija Krievijas Mandžūrija, Transsibīrijas tas Mandžūrijas dzelzceļš. Un lūk, viņš gāja no turienes, no tās Daļja, tas ir Kīnas pilsētā, līdz Vindava. Vindava bija gala punkts. Rīgas dzelzceļa stacija Maskavā saucās Vindavski vokzala. Tas bija kaut kas ļoti būtisks geopolitikai. Un kā tas, tā arī palaida to dzelzceļu, kurā nākošais bija zīmējums, man jā, kā reiz ir šis te zīmējums, ka viņa trešā gadā palaida, te ir pat 12 sutki vremju puci, te ir pat cik katrā dienā tas būtu vajadzēja iet no turienes, no Pēterburgas, lai no turienes tas bija no Maskos līdz, nu, vat līdz tam Daļjai saucās Krievijas. Šeit vēl nav piezīmēts, līdz Vindava toreiz vēl negāja, pasvēlēja vilcīnas. Pagāja divi gadi, sākās Krievu-Japāņu karš, Japāņa zaudēja. Pirms tam Anglija noslēdza līgumu par atbalstu Japānai. Līgums ir bijis. Tādā veidā Britu impērija cīnījās ar Krievijas impēriju tajā laikā. Nu, tagad tas ir to, ko es gribu pateikt, kas priekš manis bija svarīgs par geopolitiku tajā gadsimtā. Proti, ka tajā laikā tos 100 gadus cīnījās Krievijas impērija ar Britu impēriju. Jā, kā reiz, tiem es neesmu piezīmējis, ka es paņemu šito kartu no vēstu kaut kādu no interneta. Tad bija arī informācija par tiem kvadrātajiem vjorstiem. Cik liela ir Britu impērija, cik liela Krievu impērija. Toreiz viņas bija ļoti tuvas pēc teritorijas vienādas. Nu, tad var sakot, 14. gada 15. maijā Voldemārs Ozols beidza kara akadēmiju ar izcilību. Un kāds ar esmu viņa pasniedzēja, tas kā izporcilā. Viņš bija visu laiku izcilnies un goda plāksnē. Nu, tā viņš ir nodzīvoja dzīvi kā cilvēks, kas uzskata, ka viņš ir izcils savā nozarē. Viņš nonāca Kaukāza frontē, pēc dažiem mēnešiem sākās pasaules karš. Viņš bija pilnvaros no virspavēlniecības, no Stavki, pārstāvis, Stavkas pārstāvis, Kaukāza frontē. Un tie ir galvenie tie punkti, kur notika galvenās kaujas. Galvenās kaujas notika Sarikamiš, pirmā kauja, kas bija ziemā. Un tur ļoti stipri turku sakāva. Tad otrā kauja bija pavasarī, pēc pusgada vai mazāk. Tas bija Van, tur kādreiz Voldemārs Ozols kļuva slavens kā armēņu tautas varonis, mums pat vami daudz. Un trešā kauja bija, kas bija ļoti sekmīga, un tur tiešām tika sakauta, tas ir Erdelumskajā operācijā, kas atkal notika ziemā, un ziemā jau turki nespēja karot. Un savukārt tur Voldemārs Ozols arī savu, tā sakot, ir ieguldījumu devis. Tad, lūk, kā iznāca, ka Voldemāru Mozolam uzticēja atbildēt par armēņu brīvprātīgiem. Tāpat kā pēc tam šeit brīvprātīgi bija arī tur taisīja brīvprātīgos, katolikos, tas ir galvenais. Es
pašlaik neesmu pietiekoši sadarbojies ar vienu cilvēku, kas raksta disertāciju par to laiku, vēsturnieks, kurš arī ar katolikas svētību pēt tos notikumus. Te viņš apgalvo, ka ir piemineklis Valdemāru Mozolu un Erevanā. Neesmu to redzējis, nezinu precīzi. Tad lūk, Valdemāra Mozola, par cik viņam nebija nekāda pakļautībā, viņš tā sako, nav vēro, kas notiek tur. Tajā frontē uzdevu, lai viņš arī atbildu par tiem brīvprātīgiem. Un viņš ļoti aktīvi, mērķiecīgi uztaisīja viņus pa karavīriem. Viņi karo kauniem protstaigāt un jātara zirgiem. Un tādā veidā iznāca, ka viņš tajā operācijā, kas bija tā otrā operācija, tas bija tajā vasarā, ka viņš apsteidzot regionālu armiju, pa vienu dienu atrāk ieņēma šito pilsētu ar brīvprātību. Un izglāba, nu, varbūt dažu tūkstošu armēņu, kuri būtu nolikvidēti, jo armēņi pirms tam uztaisīja, pirms tam jau sākās armēņu genocīds, pirms tam tur bija jau daudzi tūkstoši jau Turcijā tika likvidēti, tauta arī sūtīja laukā no tām vietām, tā ir vesela epopēja. Jo toreiz, starp citu, Turcija bija Vācijas sabiedrotā. Vācija toreiz arī Vācijas, toreiz bija reāli trīs impērijas, bija Angļu, Britu impērija, Krīvu impēriju un pa vidu Valsts impēriju, kas arī cēlās. Valsts impērija tajā laikā būvēja Berlīnes Bagdādas dzilsteni, līdzīgi kā Transsibīras dzilsteniši. Tā kā tas bija viens no iegarstiem, kāpēc vispār arī karš sākās, ja tā skatās no geopolitikas. Tā lūk, toreiz jau armēņi stiprītāk vajāja, un tādā veidā, par cik viņš izgāba dažu tūkstošu armēju dzīvības, viņš kļupas pa varoni tur. Un lūk tā fotogrāfija, kur viņš ar zelta zobenu inkrustētā dārkakmeņiem nofotografējies. Bet tā, ka viņš pēc tās vana operācijas atgriezās Tiflisā, Tbilisi, te viņu esot atnākusi komanda no Pēterburgas, viņu arestēt. Jo viņš ir atļāvies ar savu aktivitāti ar armēņiem, darboties neatbilstoši impērijas garu. Viņš ir devis ticību, ka būs armēņiem tā teritorija. Bet pēc Krievijas impērijas būvēšanas principiem visu teritoriju, ko ieguva, gar robežu nometināja Kazakus, karaspēka daļas. Tātad līdz ar to viņu vai jāarestē bija, kā tas viss tur detaļās notika, nezinu, bet tā vai savādāk, lai viņu izglābtu, viņa aizsūta izlūk gājienā pa Turku aizmuguri. Viņš vācu valodu zināja, it kā vācu geologs, kas pēta tā dzelzceļa būvēšana Erzurumas apkārtnē. Un tā ir sazīmējis detaļās kartes, pēc kurām arī pēc tam armija, tā sakotu, Erzurumas cietoks ieņēma. Padomājiet, Erzurumas cietoksis, kur nostiprinājumi 40 km garumā, milzīgi daudz visādi nostiprinājumi tur, fortu. Pēc šiem zīmējumiem arī tās kaujas notika, un šie zīmējumi savukārt ir daļa no mācību grāmatas par Erzurumas operāciju, kā operāciju, kuru savā laikā, nu, 30 gados mācīja karakadēmijas. Un tātad pēc tam notika, ar vanu operāciju iznāca tomēr tā, ka viņiem bija jāatkāpjas, tur, ka tev atveda papildu spēkus, un viņi atkāpās. Bet pēc tam bija treša operācija, kura jau pēc tiem Erzurumas sasako cietokšņa zīmējumiem notika, un lūk, tādā veidā šī tā Krieva armija ieņēma gan Erzurumu, gan vēl vienu teritoriju. Un pēc tam bija pamieris, saka, pēc kura attiecīgi tiešām Krievija, Turcija bija uzvarējusi, un Praļīvi, tā sako tie Bosfors un Dardaneļi, bija jānonāk Krievijas īpašumā. Līdz ar to šī kauja bija beigusi. Protams, tas šis lēmums, kurš jau iepriekš bija vienošanās, bija ar Angliem, ka tā arī būs. Bet Anglija, Čerčils, toreiz bija premjerministrs Anglijā, tam nevarēja samierināties ar to. Tāpēc Čerčils organizēja atsevišķu operāciju no savas puses, lai pirmie ieņemtu Stambulu, un lai viņa rokās nonāktu tā vieta. Tāpēc notika ļoti smaga Dardaneļiskajā operācijā Antanti. Tā notika veselu gadu.
veselu gadu cīnījās, četras fāzes bija šajā operācijai. Padomājot, cik daudz cilvēku zaudēja. Tad tu bija tā divreiz karkuģi iebrauca šeit, Dardanelos un šāka šaut pa tiem fortiem, kas ir tiem melnie kvadrātiņi. Bet tie kuģi neko daudz nevar sabojāt. A kuģus sabojāt. Tad atsūtīja vēl vairāk kuģu, otrreiz brauc iekšā, atkal viņus piekāva, nevar ieņemt. Tad atsūtīja lielus, tur bija Angļi, Franči, Jaunzēlandi un kas vēl tur bija Britu impērija un viņas sabiedrotie. Tie šeit izsādīja milzēku desantu un milzēku desantu tajā pussalā. Tur viņi turējās veselu gadu. Beigās nesekmīgi. Pasaties kādi zaudēji cilvēku skaitā. Kolosāli zaudēji. Tāpēc es aizējot priekšā. Bermontiāde bija līdzīga kauja. Bermontiāde ir vieni lielākais sasniegums, kāds bija no Voldemara Ozola puses, ka viņš spēja savienot Angļu un Franču karkuķu darbību ar mūsu latviešu kaimiekiem, kas nav līdz šim laikam aprakstīta, jo pašu faktu par to, ka Angļu un Franču noteica to iznākumu, tas bija līdz šim laikam bija mūsu žernu un poļzoņies, tā saprotu, vajag vispār šlepēni. Mūsu kara muzē nekā nav par to. Nekādu dokumentu nav, neko neesmu atradis. Otra un parādīs tālāk. Tas ir runa par paralēliem ar Dardanilskai operāciju un Bermontiādi. Tad līdz ar to beigās tas viss bez slavnīga ņec, kaut kas, ka ir vaini. Tad bija revolūcija, bija Brestas miers, pēc Brestas miera visu jādod atpakaļ turkiem, un galvenais kara varonis, Jūdzeņiņš, kas pēc tam jau tāpat Bermontiādes laikā cīnījās no Igaunijā bija, arī nesekmīgi cīnījās ar sarkanu armiju, ar latviešu strēlniekiem jau. Viņš ir apglabāts Krievu kapsētā kaut kad, Nīcā. Tur es pagājuši augustā pagājuši gadā. Tā ir skaista vieta, pāri Nīcas līcim. Kādreiz tur esam nopirkuši Krievi, to teritoriju gribējuši tur uztaisīt artilērijas bateriju. Varbūt tas ir no Bonaparte laikiem, nezinu, kā tas notiks. Par šlaik tur ir kapsēta, tur apglabāti kādi 3000 balti, no baltās armijas pārstāvi, ģenerāli taisvērtā. Bez slavnīka nec kaut kas, ka ir vēstī. Tā ir tā nodeļa. Nākošā nodeļa, tad Voldemars Ozols nonāca, atprasīja, nu viņš tā sakot, uztaisīja to izlūgu gājienu un viņi no turienes aizvāca, lai nebūtu jāpieliet no viņam to sodu par viņu to patvaļu. Viņu aizsūtīja uz Minskas fronti un Minskas fronti viņš palūdza, lai viņu atsūta uz Latviju. Tā viņš nolāca Latvijā. Un arī kā Krestevici ir Stavki, plauno komandoņie. Un šeit viņš savukārt arī piedalījās latviešu to brīvprātīgo pulku organizācijā un nekādu postinu viņam neiedu, viņš palaikam pat rotu komandējā. Bet tā vēl savādi viņš bija aktīvs. Un kas šeit ir? Šeit ir, sakot, nepatīkams fakts. Iznāk tā, ka Rainis arī mums nedara vairs šodien. Jo Rainis, tā sakot, iznāk tā, ka lūk viņa tie ir Raiņa, tas, ko tuvākie cilvēki, Suška ļoti tūks jau. Un mazāk tūks ir Daņiševski, tas ir Vidūtus, ar Leninu un Trotski. Tagad tie ir tā bērnīja Leninci. Nu, tā ir garāk stāsts, bet kā te Lenins darbojās ar latviešiem, to es izlaidīšu. Tad bija 15. Gads, organizējas latviešu pulki. Sākās ar to, ka latviešu šīs mājas studenti iesniedza petīciju virspavēlniecībai, to atbalstīja latviešu domnieki, domes deputāti no Pēterburgas, un radās attiecīgā pavēle par to, ka latviešu pulks jādibina. Lūks studenti ar savam mammām un jaunavām mīļākām priecīgi gatavojas iet uz Dvinskī Daugavgrīvas cietoksni, kur arī tika šie pulki formēti.
Nu, un arī viņi pēc tam lielākā daļa arī turpat Tīreļa purvā palika. Nu, pēc dažiem mēnešiem, nu, jau redzat, jau ir braši karavīri, kas demonstrē, ka viņi gatavi karot. Tātad, tā ir vācu karte, tātad tas Tīreļa purvas, un attiecīgi tur ir viena kāpa, Dožbetēju kalns, tā ir viena kāpa, par kuru arī visā cīņa notika. Nē, detaļās, tas, ka mūsu literatūrā ir. Vienīgi man tur ir virsraks, tā, man virsraks ir šeit, redzat? Redzat virsraks, tā. Ot, izmēļa Sibirskova korpusa, tad predatērstva ģenerālu. Tad iznāk tā, ka latvieši tiešām izdarīja līnijiem to sakāvo tos vāciešus un izdarījus no tā kaunā. Bet Sibirijas pulki negāja kaujā. Tajā pat naktī dienas laikā tika kara tiesa uztaisīta, 100 cilvēkus nošāva, vairāk par 100 izsūtīja uz Sibīriju, vēl pagāja diena, kaujas atkārtojās, bet nesekmīgi. Līdz ar to pavelti latvieši, tas pirmais viss, kas lielais bars, 40%, cik viss gāja bojā turpat tajā pulkā. Un palika prātā viņiem, ka tas ir pret atsevišķu ģenerālu. Iespējams, ka tā arī bija, jo tā sakot, iespējams, ka toreiz tā fronta bija milzīga no Baltās un Melnā jūrai. Līdz ar to iespējams, ka šeit bija tikai kaujas imitācija, ka nebija spēku šeit karot par to fronti. Tā vai savādāk latviešu pulkos palika doma, ka ģenerāļi viņus ir nodevuši un pa velti sūtījuši kaujā. Tas arī tā sakot ir lozungs, ar kuru latviešu cilvēku organizē. Tā, kas šeit ir, jā. Tātad viņš Ozols parādīs sevi kā gājas kaujā un parādīs tā drosmi kā zaldāts, var teikt. Un dabūja lepnāko, kāds ir ordenis Jura krusts oficieriem, Sudraba krusts oficieriem. Tas bija lepnums un tas arī nodrošināja viņam to vietu, kas tā bija viņam. Tātad tas bija, tātad Ziemassvētku kaujas bija 16. Gada Ziemassvētkos, pēc tās jaunā stila, tas ir janvārs, 13 dienas, tātad pēc jaunā gada jau, pagāja vēl 2 mēneši, 1 mēnesis pagāja, Pēterburgā bija Februārska revolūcija. Februārska revolūcija un impērija tika postīta. Galvenais, kas postīja impēriju, ar ko sākās šitā pavēle. Prikaz numera dzīvi. Pēc kuriem zeldāti vairs nepakļaujās viršniekiem, zeldātu daļās visur jāorganizēja savieti, padomes, un padomes balsos par to, kuram tā pakļauties, kuram nepakļauties. Ar to sākās armijas iznīcināšana, un Lūku Ozola panākums bija tas, ka viņš nepieļāva, lai šeit tas pats notiktu latviešu daļās. Tas ir viņa sasniegums, un tā ir viņa nelēmē. Jo pēc tam viņa organizēta aizgāja bolševiku pakļautību. Pieņēma lēmumu, tur jau bija Deņiševskis aktīvs, tur viņš jau, viņš nebija tas, kas agitēja pa bolševismu. Viņš sadvāba latviešu daļas, a tas, ka Vernija Ļeņinci, Stuško un Deņiševskis, bija labi organizatori, labi agitatori. Nu, tur neko neordatīja, tā sakot, tā bija, tā ir tā īstenība. Tā glūk, te viņš ir vidū prezidācija Līskova strēl, un tā lūk, viņi pieņēma, strēlnieki pieņēma 13. Maijā rezolūciju, ka viņi aiziet nevis Kerenska pusē, nevis pagaidu valdību atbalsta, bet atbalsta bolševikus, ka šī bija rezolūcija, kas izšķīja, var domāt, Krievijas likteni. Jo beigās ir nāca, ka vienīgā organizētā daļa ir latviešu pulki. Pēc tam jau, kad tur bija otrais vai trešais tās izkolostrēla kongress, Ozols aizgāja projām, jo tur bija arī pilsoņa avīzes, viņi sāka lamāt, kā viņš bolševikus atbalsts, jo tur jau arī latviešu atbišķelšanās, virsnieki bija taļā pusē,
Vienīgi, kas bija tiešām nav piemēru, ka virsniekus fiziski nu, likvidētu strēlnieki, zaudēti. Latviešu pulkos tādu faktu nav, Krievu pulkos tādu bija. Tā vai savādā Kozols aizgāja prom no izskola strēlu, bet tas jau vairs viņu neglāba viņa tā savotu godu. Tātad septembrī, jā, pirms oktobra revolūcijas, septembrī, tā gada 17. Gada septembrī, vācieši, redzat, parādi ņemetski vojski. Tur, kur brīvības pieminētas arī stāv laukumā, esplanāde, viņi ģeļi taroļi, steidzīgi atbrauc šeit un sveic vācu karaspēku, ka viņš ieņemis Rīgu. Par Rīgu cīnījās 3 gadus vai 2 gadus. Tad ieņemtā. Un steidzīgi uzlika pieminēkļu vācu zaudātā, kas nostāvēja un darbs mēnešu. Un latviešu strēlnieki aizgāja Krievijas lielā stāvēs un lūktei karodziņi, kur viņi paspējuši 18.–19. Gadā aktīvi piedalīties un būvējot padomju vadu. Te tā bilde ir, kur viņi apsargāja siest Sovietu, tad, kad bija šķelšanās starp bolševikiem un eseriem, eseru dumpis bija, tad bija strēlnieki apsargāja to lielo teātru Maskavā. Nu, tas, kas palīdz spāri, nu, pagaidēju atstāv. Cik ilgi. Tā arī gaišā vispiltākā Latvijas vēstures lapukse, pašlaik ir vienīgi šis piemiņas, par kuru arī pārāk runāt vairs nevajag. Tad divi gadi bija smutnie vreme v Latviji. Tad bija, mēs šķirāmies, bija, nu ja tad bija oktobra revolūcija, bolševiki nāca pie varas. Un bolševiki steigā, lai saglābtu kaut cik impēriju to, slēdz ar vāciešiem miru. Jo vācu armija, kas bija šeit Kurzemē, tā bija stiprākā armija vāciešiem. Dzelzs divīzija un tā tālāk, tas bija super tā sakot, karotāji. Un viņš ļoti steidzīgi, kā tikai sabroka armija, kā Rīgu ieņēma. Tur vēl pa vidu, es vēl neredēju viens no sasniegumiem Valdemāram Ozolam, ka viņš arī piedalījās Jūglas kaujās. Vācieši ieņēma arī ļoti vienkārši. Viņi nāves salā uztaisīja nakts laikā divus pontonu tiltus. Nāves salā starp citu bija tas viens piemērs. Tā kā Krievu armija atkāpās no Kurzemes, tur bija tilts izķilē, vai tur pie Dolas salas. Sekla vieta, tur bija tilts, pa kuru atkāpās Krievu armija. Šeit viņi noturēja pie Rīgas Tīreļa puros, a tur savukārt viņi visi atkāpās. Armija bija atdot. Uzspridzināja tiltu. Bet palika tajā krastā divas rotas. Un tās rotas, tā sakot, ierakās, ko viņi ir bojā. Viņi ierakās un sāk šaut pretī. Vācieši nezinu, cik daudz viņi ir. Tie arī ierakās. Un tā dāves sala turējās tos divus gadus. Tā lūk, tā kā sajuka fronte, tad vācieši steigā uztaisīja divus pontonu tiltus, tajā vietā un ieņēma Rīgu, ieņēma tās pārcēlās pāri, un 12. Armija, kas bija Rīgā, vesela lieva 12. Armijā, to varēja paņemt ielikumā. Tā lūk, latviešu Zemgales pulks ar jaukumu lācīti priešgalā izturēja pie mazās Jūglas kaujas, lai aizturētu vāciešus un atļautu iziet no ielikuma. Tur arī Valdemārs Ozols sevi parādījis kā aktīvs, kā drosmīgs cilvēks, kā raksta vācietis, bet savukārt visi vācieši vācietiem pakļautie, kas palika dzīvi, visi dabūja jūra krustus. Vienīgais esot piemērs Krievijas armijas vēsturē. Visi viņi, cik tur to, cik tur 100 cilvēku piemirst tagad, dabūjuši jūra krustus, ka viņi izglāba 12. Armijas ielikšanu. Tāda smutna jūrīna. Tā lūk, pagāja vēl tur daži mēneši, februāris 18. Gadā, Brestas miers. Vācieši uz to laiku ir daudz ieņēmuši, Krievi piekrīt, padomi var piekrīt, ka viņi lai paliek tur un lai tikai būtu miers, lai neieņem tālāk. Nu,
attiecīgi pa to laiku ļoti steidzīgi uztaisīja jaunu valsti, ko mēs arī nezināju, tā kā sākums to meklēt. Tā tika nodibināta jau tūlītnes prezes mierā, martā, 8. martā tika proklamēta Balcīskā ģercegstvā, kur apvienoja šīs trīs gubernijas, Krievijas gubernijas, Kuļandzija, Ļifjandzija un Estjandzija. Un viņi pat paspēja septembrī atstāt Tartu pārvērtēt par, tas bija Tērtiski universitāti, par Vācu universitāti, tas atkal Vācu universitāti. Tad izglītības ministrs no Berlīnes ieradās tur un atklāja īstu Vācu universitāti Tartu. Bet jau vēl nepārāk jūtumās, tad pagājot pāris mēneši. 8. laikam, kā tad 8. novembrī notika pie viņiem revolūcija. Nu, pēc daļām dienām arī izjuka šitā te mazākās, jaunākās. Tātad atgādu, jā, es pats arī to piebilstu. 7. novembrī 17. gadā notika Oktjabrskā revolūcija Krievijā. Un pēc gada notika Vācu revolūcija. Arī novembrī, būtiski jau 25. gadā jāatcīs. Tātad vārstu no tajā ļuku laikos, kas tur bija? Tātad cīnījās par šo vietu 300 pēdējus. Un savukārt šeit ieradās savukārt trīs valdības. Valdības vēl skaits pat lielāks, bet tās, kas svarīgi mums ir trīs valdības. Katra no tām pārstāvēja savu tā sakot, lielo spēku. Tā bija Praņevieckaja, sākumā Ulmanis ar vāciešiem darbojas un solīja viņiem zemi un pilsonību, ja viņi cīnīsies vienu mēnesi Latvijas pusē. Tad pēc tam viņu pazina. Tas grāfs von Golds, tad bija mūsu mācītājs Niedra, kas uzņēmās to provācisko valdību. Tad bija Promļīskaja, Ulmanis, tā arī beigās palika, kas dibināja neatkarīgo Latviju. Un Proruskaja, tā Proruskaja tie divi spēki, bija Prosovietskaja stučka un Promonarkistaja. Tas ir Bergmanu Tabakovs. To es arī tā kā studēju, nezināju, kas vispār tāds Bergmans, no kurienes tas, ka viņiem bija, tas, ka viņiem bija. Vai te man atkal nebūs. Tagad viņi nodibināja Zapadnu Rasijskai provinciju. Šeit nodibināja tajā, pēc tam, kas sakāva Golcu, tad nodibināja jaunu valdību. Berlīnu nodibināja Krievu valdību. Un tās Krievu valdības galvenais, tā sakot, spēks bija šitās karaspēks, kas te bija Krievu, tie, kas bija karagūstekņi, tie bija daļa. Un galvenais spēks bija vācieši, bet kas aizgāja iesniegumu, ka viņi ar mieru cīnīties Krievijas armijā. Un normalizēja Kurzemē Krievijas armija. Zāpundaras, Ruskaja, kas tur bija Dabrovoļčeska armija. Tā kā bija valdība, Zapadno Ruskaja provinciju un bija armija. Un tās priešgalā Bergmanu Tabakovu. Tas ir jau fakts, ko es pavisam nezināju. Tādā veidā bija šeit tajā laikā trīs valdības. Nu, lūk pārsakot tagad. Šajās lietās sasakot, kā ir darījis Valdemārs Ozols, arī nav izpētīts. Valdemārs Ozols, par cik viņš bija augstākā līmeņa izlūku līmenī, gan Krievijas pusē, gan Padoju pusē, gan Krievu pusē, Balto pusē, viņam bija savi cilvēki. Līdz ar to tas pavisam nav zināms, ko viņš tur ir darījis. Tikai es, nu, ko es uzzināšu, ko es uzzināju, nevēl pateikšu. Tad lūk pārsakot šeit. Pa priekšu tātad pēc tā pēstas miera, ilgi viņa negaidīja. Viņi uztaisīja karagājienu, Golds uztaisīja karagājienu uz Peterburgu, iekarot Petrogradu. Un viņš mierīgi gāja, tā sakot, kartes ir vairākas. Šī Goldsa gājieni ir labi dokumentēti. Ir redzams pa dienām, kā viņi cīnījās, ir kartes palikušas muzejā. Pirmā fāze, otrā, viņi nonāca līdz Cēsiem, pie Cēsiem tur bija cīņas. Un šitai pēdējā cīņa, viena karta tikai par to, kas svarīga ir priekš Valdemāra Ozola biogrāfijas. Viņš organizēja kaujas Raunā.
Viņš toreiz bija štāba priekšā savienotiem igauņu un latviešu karaspēkam. Tikai igauņu bija 90% un latviešu bija 10%. Kaut kas tāds. Tātad viņš bija štāba priekšnieks pie Laidonera, un Raunā kādreiz bija tās cīņas, kur viņi pagrieza šos pulkus uz turieni, un no tās vietas dzina viņus līdz Juglai. Un viņi bija gatavi iet Rīgā. Rīgā viņus ielaida kā igaunies armija. Tas viss notika divas dienas pirms Jāņiem, Jāņu dienā, tā ka līdz šim laikam šī diena ir sarkanā diena igauņu kalendārā, ne latviešu kalendārā, Cēskaujas. Par to savukārt viņi pieprasīja igaunies apgabalu, apriņķus. Līdz ar to viņi dabūja no tās kartes, redzat, vai mēs jau arī kārtīgu vēsturi nezinām. Livons, Livjenzija, ja redzat, ar šo ieņem, Tartu bija toreiz Latvijas vai Livlandes universitāte. Tas ir pabidu Livlandes teritorija, Tartu. Tā ka viņi savukārt dabūja tos igaunu apriņķus, un to, ko mēs saucam par Vidzemi, derēja ievies latviešu vēsturē nosaukumu Livlandes kubeņa vai Livlande, lai saprastu, ka Livlande un Vidzeme nav tas viens tas pats. Vidzeme ir daļa no Livlandes kubeņas puse. Tādā veidā viņš nonāca. Un savukārt par tām cieņām, viņš tur ir pirms vēl Cēsu kaujām ir izglābis igauņu to bruņu vilcienu parādījis rosmi, par to viņam pēc tam iedeva šo te ordeni, Lašpēks ordeni. Vairāk viņš neko no Latvijas valdības nav dabūjis. Tīri nejauši viena kauja, ko viņš nebūtis kauja, Alsviķos pirms Cēsīm, tur viņš dabūja šo te varsupot ordeni, pēc tam iedeva viņam Lašpēša kara ordeni. Neko vairāk no Latvijas valdības viņš nav dabūjis. Tagad jau igauņu spēks nelaiž iekšā, latviešu priešniecība nostājusies un garām iet latviešu daļas 10% no karaspēka, kas ir kurus laiž iekšā, viņi iekš iekšā. Un tad jau Ulmanis arī atgriežas ar vienīgo kuģīti, kas ir transporta kuģītis, Saratov, ne jau transporta mīnu kuģis kaut kāds. Tas bija vienīgais, kas tur bija. Atgriežas no Lietuvas. No Liepājas ostas, kur viņa apsargāja Angļu karkuģi, atgriežās Latvijā un izraida laukā savukārt Valdemāru Ozolu. Golds sakāva, viņš runā atpapērtē Kurzemē, pa to laiku Berlīnē bija revolūcija, un Golds vairs nedrīkstē pārstāvēt Vāciju. Un tad noorganizēja to, ko es teicu, Zapadno Prūsvē praviceļstvo vāciešu organizēja, uztaisīja savukārt armiju, Dabrovoļskaja Zapadno Rasīskaja armija. Ar šito te arī viņi nosauca par avantūristu. Visi, kas neveiksmīgie karavīri, tie ir avantūristi, kas veiksmīgie, tie nav avantūristi. Tad Bermunds Avalov, priekšgalā grāvs, Čečeņu vai Dagestānu ir šacinība. Jo kaut kāds cilvēks. Tā ka, un savukārt vācieši šeit ir, kur viņiem palikt karavīri, iestājās Krievu armijā, un Bermunds tagad viņam ir stiprākā balto armija, kas ir vienas nakts braucienas līdz Pēterburgai. Kaut gan tiešām viņš nezināja, ko darīt, izņemot vienīgi, kas viņam bija, ka vācieši, kas šeit bija, vai dzelzs, vai tā ir dzelzs divīzija, visi viņi gribēja palikt šeit, ka visapkārt jūkas, ka viņi paliks kā muižnieki vai zemnieki Baltijā. Līdz ar to viņi karoja gan Golds armijā, gan Bermunda armijā. Tā ka līdz ar to tie ir apmēram skaidri, kādi resursi bija Bermunda armijā un kāda bija Latvijas armijā toreiz. Tā ka reāli nebija kam karot, iespējams, ka ir 5000 zaldā latviešiem, un tai pusē ir super karamīri.
Līdz ar to, tā ka viņš uzbruka šeit, tad steidzīgi pulmanis ar valdību pārvācās uz Cēsiem. Zemitāns deva komandu ieņemt Juglā ierakumus, atdot Rīgu. Vienīgi arī vecais ģenerālis Simonsons bija ministrs toreiz pagaidu valdībā pie Ulmaņa. Tas vēl apturējis to sabrukumu, apdzīvojis studentu rotu Daugavas krastā, nu sāk pretoties. Tāpat laikā, par cik Bermans pārliecinās, ka nav kam pretoties, tad viņš stāda ultimātu, lai viņš palaiž pāri. Nu, un tad tur viss tas ievilkās. Ja Bermanta pusē būtu tāds štāba priekšnieks kā Ozols, tad viņam te nebija ko karot. Bet tā vai savādāk tā sakot, tad, ko es gribu parādīt, jā. Tad te ir par to Angļu piedalīšanos tajā lietā. Tad es vienīgais, ko dabūju, esmu dabūjis tikai šos divus fotomateriālus. Par to, kā Angļu un Franči flote bija šeit, Baltijas jūrā. Un lūk, te ir parādīta bilde, kad Anglo-francūska eskadra, tur ir astoņi kuģi, kuģu saraksts ir pieejams literatūrā, viņi nostājās tur pretī Daugavgrīvas cietoksnim, un savukārt viņi bloķēja Vārskot aizsardz Rēzgļas pulka pārgripa desantu uz kāpā. Nu, bet vienīgā sekmes kādas bija arī pirms Valdemāra Ozola ierašanās. Tad viņi šeit to desantu piesedz, pēc tam tā sakot, tur ir pārtraukums cīņās, no, kas tur bija no tā. No oktobra vidus līdz novembra sākuma, jā. Un šeit savukārt piemērs, jā, un tad kāpēc vēl vispār es kaut ko uzzināju par to. No šajā Daugavgrīvas cietokšņa šīs Angļu flotes galveno kuģi, ļoti lepnas kuģis Dragun, kura makets nav kara muzejā, nezinu kāpēc. To esot sašāluši un lūk, gāja bojā viens no, kas gāja bojā, oficieris, viņam mazdāls pēc 100 gadiem gandrīz sapmetrēt, kas bija viņa vecvectēva. Viņš neko nevar atrast. Pa šo laiku, pa šiem gandrīz 100 gadiem pat to nerakstīja. Angļu presi. Tagad jau ir kā esot grāmatā, kara muzejā mērķēs, bet tikai nesaka. Un viņš sapmeklēt un atrod tas kaut ko, un tā es arī kaut ko uzzināju. Un lūk viena fotogrāfija, kas ir pieejama, ka no karakuģiem Lielgabalu samontēja uz dzelzceļa platformām un tās brauc šeit pa šo krastu un apšaudu Pārdaugavu. Vienīgi divi materiāli, kas man ir pieejami. Tad ir cerības, ka ir aizsāku meklēties, pašlaik ir cerības, ka tas jābūt Rēzeknes pulka kauju aprakstus. Bet vai tur būs kaut kas vairāk par sadarbību starp Kalņu, tiem Antantes kuģiem un kaimiekiem vai armijas daļām, Rēzeknes pulkam, nezinu. To man ieteica Rēzeknes pulka, arī viņa vēsturi tur pašlaik organizēja Rēzekne, tas es biju tikko tur augstā. Bet pagaidām neesmu ko vairāk atradis. Nu un tad tā sakoja, tas te vēl kāds gandrīz mēnesi, un tad sociāldemokrācija, kas bija Valdemāra Ozola pusē. Kas ierosināja, lai Valdemāra Ozola paaicinātu vajag. Lūk pārsvot Ulmanis parakstā rīkojumu, ka piedodu šito te Vārskot, ka var atkārt, nu, Vārskot aicina Valdemāru Ozolu no Igaunijas uz Latviju. Tas ir, kad tas ir vienotīs oktobrī, oktobrī beigās. Tāpat dienā vai pēc dienas vienas ierodās Valdemārs Ozolu šeit, 2-3 dienu laiku uzstājas plānu, kā karot, un gatavojas sākt viņus bombardēt to Bermuta dēļas veselu nedēļu. Bet arī īstā kaujumā tiek 11. novembrī, ko mēs svinam, ka laiš preša dienu. Razgrom Bermanta uz priešņiem Dardanirskai operācijai. Nu, te ir kā tās kauja notika ar Pārdaugavu. Dažas dienas pēc šīs kaujas
jaunākās ziņās ir gara intervija ar Voldemaru Ozolu par kaujām. Domājams, ka tā ir tas, ko atbilst tā laika realitāte. Tajā garajā rakstā viņš raksta, galvenais, kas man palika prātā, viņš salīdzina šo Bermuta kaujas ar Dardaneles kaujām. Ka viņš bija šeit veiksmīgāks, un tikai tāpēc, ka spēja norganizēt sadarbību starp karakuģiem un šitiem kaimiņiem. Nu, visu ko tur viņam taisīja arī lidmašīnas kārtas, bija proklamācijas taisīja un vēl kaut kādu dezinformāciju, un tāda kauja bija diezgan sarežģīta. Cilvēku un karakuģu skaits bija mazāks nekā Dardaneļos, bet nebija veiksmīgi. Nu, Vācis Ivatovs ir brētā, tajā pat dienā iznāk, tad nozīmē, ka viņš jau šeit bija kaut kur jau. Nu, būtu manis parasti ar 29. Nezinu detaļas. Nu, tad var sūkot 3. novembrī viņi sāk jau šaudīt, un pēc nedēļas tā kauja beigusies. Un no tā laika mēs svinam šo Lašpreša dienu. Tālāk par to vēl uzruna, tā ir principāla vieta. Tad zabītī žertvā tantu birmanciēti. Tad lūpārs pocīts latnēs kuģis, dragum vai dragum. Šis lepnākais kuģis, kāds bija Anglijā uz 17. gadu. Viņš palaist, ka 17. gadā ir palaist ūdenī. Ļoti lepnas kuģis, kad bija šeit un sašāva to kuģi, un lūk tas virsies ar kāju bojā, viņam mazmaz dēls. Sāka meklēt un tā es kaut ko uzzināju. Un tagad vārstībā tas viss jau nonāca oficiālā līmenī. Katru gadu ierodās šeit vai ne katru gadu, nezinu detaļas. Ierodās Samuļu karakuģi pie Boldinājas, ir arī piemiņa zīme, jo tam ir virsnieki. Laiš tur Vaļnagu jūrā atceroties uz upurus, kā viņi cīnies par demokrātiju Baltijas valstis. Tā bija tā dzīve. Tālāk Bermontēde beidzās, Ozolu padzer no Latvijas. Viņš runāt Lietuvā. Neko par to nav te zināts nekas. Tālūk šogad aprīlēs bija vienā starptautiskā konference par savām lietām, par telekomunikācijām, un es apmeklēju Viņas universitātē vēstures un fakultātes dekānu. Un tas man nekad daudz uzreiz pilzību kaudz ar latviešu grāmatā, Andersons un pārējās, daudz grāmatu ir par Latvijas vēsturi. Un tad viņš man pastāstīja faktu, kur es arī detaļās nezinu, neesmu redzējis dokumentu. Proti, 4 dienas pirms tā, kad Želigovski, tas bija aprīļa, man liekam, jā, 13. gada, 20. gada aprīlī, vēl bija cīņas ar Poliju un cīņas par to Lietuvas teritoriju. Tur bija padomju armija, Bresas miers, viņi atkāpās, ar laiku atkāpās, slēdz līgumu, miera līgumu Krievija, Lietuva. Un šito teritoriju atdod Krievija, Lietuva, Poli nav ar mieru, un tāds Želigovski šito teritoriju ieņem. Un notibina Sreņi Litovskai gospārstu. Tā lūk, 4 dienas pirms tā notikumā, esot Ozols ar 2 ģenerāļiem, liekas, ka viens no viņiem bija tas Žukauskas, pēc tam viņš bija vecais ģenerālis, jau atvaļinātais, pēc tam viņš gan arī ģenerāls tapu vadīja, jau tā ir 20. gados skatā. Tā lūk, Žukauskas, vēl ar vienu oficēru, esot trietā, bijuši pie Lietuvas valdības. Un Valdemārs Ozols zināja stāstīt, ka pēc 4 dienām viņu ieņem Želigovski. Tad Pilsudskim sūdz un Tarskis. Viņus atzot padzinuši, tas uzdāt valdības protokolos, ierakstīts. Padzinuši, ko viņš sēja paniku. Pēc 4 dienām tiešām ienāca Želigovski, ieņem šo daļu, un šī daļa kļuva par valsti, kas turējās līdz Staļina lēmumiem. Zaudēja viņa Viļņu un šisto apgabalu zaudēja Lietuvā. Par to negribu runāt, bet nu jau pašlaik arī es to ņēmu viņa bibliotekā no kartas.
kas pieļaus. Un reāli tā sakot, tad Valdemārs Ozols bija pie šitā Žukauskas par štābu priekšnieku, un viņi izcīnīja pāris normālas kaujas, kur sakāvā patika apturēja to kustību tālāk. Un tad iejaucās Antante, apturēja to lietu, un tā radās tā robeža, kāda turējās 20 gadus. Un viņi atjaunoja tikai pēc tam, pēc 20 gadiem, Ribbentropa. Stalina pakts, pēc kurā šī teritorija tika atdota tā, kā bija tajā 20. Lielā līgumā. Tika atdota Lietuvai. Stalina ir interesanti, es meklēju, kas par Lietu. Stalins ir parakstījies divreiz. Un man tas skaidroja, tur ir pārskot bija kaut kāds trīs pa jaunu gabalinu, kuru speciāli vēlvarēja esot iezīmējuši, un tas Stalins parakstījās, ka nu, kam tas piederis pat detres nezinu. Bet tāpēc divreiz saņem ar parakstus tāpat. Tātad šī lapus ir galīgi nav nemaz aprastīta. Lietuvieši to negrib atcerēties, jo tas ir nekāds godi tur nedarmiņiem. Latviešiem derēja to atcerēties. Nu, nezinu atbildā. Un tagad ir dokumenti, kas ir tagad Anglijas ārlietu ministrijas arhīvi, tā laika arhīvi, nesen tikuši atklāti. Un šīs divas kartes no tā laika arhīviem, kas ir arī no viena amļu raksta, kas nopublicēts nesen. Tad karte, tad Mackinders, tas pat geopolitiķis, ar kuras sāku, tas tajā laikā ir kā valdības pārstāvis aizsūtīts uz dienvidu fronti pie Baltijiem, pie Deņikina, lai izpētītu, kāda to, ko darīt ar Krieviju. Un lūk, varstot šīs divas kartes no viņa materiāliem. Pirms braukšanas viņš uzzīmējas karti 19. gadā. 19. gadā Mackinders izdeva vēl vienu grāmatu. Tas bija Verseles konferences gatavojās, un šī bija mācību grāmata diplomātiem, kā dalīt Latviju. Tā grāmata. Lūk, tajā kartē nav Latvijas, redzat? Ir divas valsts ir Baltijā. Un tālāk ne detaļas. Tālāk viņš pēc kāda laika atgriežas atpakaļ uz Londonu un uzstājās parlamentā ar jaunu karti, ar šo otro karti. Pa to laiku jau notika Meijerovas tikšanās ar Balfūru, izlēmts jau liktenis, kas te būs. Parādās trīs valstis tur mūsu teritorijā. Bet kas ir principiāli, toreiz vēl nebija skaidrs, kas notiks ar Ukrainu un tā tālāk. Tāpēc te redzat, te ir ļoti interesanti lietas. Jābūt neatkarīgi Ukrainai, jāizdala Baltkrievi neatkarīgu. Un kas ir daudz, jābūt šeit neatkarīga. Tas ir Krasnodara. Arī šīs valstis jābūt neatkarīgas. Un galvenais, ka jābūt Britu īpašumā no Batumī uz Baku dzelzceļš, pa kuru naftu. Tiemžēl šī tā daļa padomju armija, kratu sarkana armija to karti ir nojaukuši. Tāda divas kartes, kas pašlaik pieņemas, pie mūsu viņas laikam pagaidā var nav publicētas vēl. Nu, ar to arī tā. Nu jā, tāds, lai tas bija atkāpa man bija, kā viņš nonāca Lietuvā. Pēc Lietuvas cīņā viņš nonāca Valdemārs Ozols nonāca Latvijā. Un par viņu ekonomisko darbību to es neapstājos, pat nerakstu. Man svarīgi ir tas, ka viņš Latvijā nonāk Baloža starp citu. Par Kārļa Balonu, jūs jau visi daudz zināt. Kārļas Balonis 21. gadā raksta atvadu vēstuļu Ulmanim. Tajā laikā viņš esot cerējis uz Veimāras Republikas finansu ministra amatu. Beigās to amatu ieņem nevis Balonim kā superspeciālistam, viņš bija toreiz aktīvs neatkarīgā sociāldemokrātiskā partija. Sociāldemokrātiskā partija ir liela,
un neatkarīgā bija starp komunistiem un ne, šitiem neliela partija. Bet Balodis tur bija aktīvs. Partijas priežēlā bija augstāk par Balodu bija tāds profesors Hilferdings, un tas ir kļuvis par finansu ministru. Bet Balodis to amatu ir cerējis laikam, un te viņš raksta atpadu vēstuli Ulmanim, ka viņš šķirās no Latvijas, un iesaka Voldemaru Rozolu paņemt kā galveno armijas speciālistu. Tāda līdz ar to, kad un cik lieli bija kontakts ar Voldemaru Rozolu un Kārļu Balodu, es arī vairāk nezinu. Bet tad, kad Kārļus Balodis aiziet tajā saulē, tad mantojumu ņem uz sevis Voldemars Rozols, uztaisa te publisku cīņu, tiesas prāvu, imitē tiesas prāvu lielai gildē, cilvēku daudz, klausās pa korupciju, to, ko darīja Balodis, bet Balodis aizsien no saimas tribīnes, viņš bija nevainīgs, runā. Aiz Ozola bija legionāri, visnieki. Tāpēc Ozola darbība bija daudz skaitīgāka valdībai. Un saima pieņem lēmumu, ka legions ir kaitīga valstī. Organizācija un balsojot arī piedalās šajā balsojumā sociāldemokrāti. Tādā veidā Ozolu dabū laukām no Latvijas. Izsūtam uz Igauniju un dienu pirms Ulmaņa apvērsuma Balodis, tas ir Voldemārs Ozols atgriežās no Igaunijas, viņa arestē Valkā un sūta uz gadu uz centrālu cietumu. Un sociāldemokrāti pēc, cik tur dažādi pēc nedēļas, arī runā Kalnciemā raktuvēs. Kalnciemā akmenis laustuvēs. Tāda ir tā īstenība. Tā lūk, Voldemārs Ozols mēģina realizēt kādu Valmora darbus. Nu, nekas viņam nesanāk. Un tad, viens, jā, un tad viņš pēc tam nonāk Parīzē. Tā lūk, te vien iespraudīja par to, kad tam mums svinēt neatkarības vai brīvības dienu Latvijā. Tad sākumā pēc cēsu kaujām tika pieņemts lēmums, ka jābūvē to atceroties, jābūvē piemineklis, Rīgas piemineklis, par godu cēsu kaujām. Un tas lēmums noturējās līdz apvērsumā. Pēc apvērsumā, 5 mēnešus pēc tam, Ulmanis izdod dekrētu, ka jāsvien 11. augustu pa brīvības dienu. Neatkarības dienu, jo tajā dienā slēdza miera līguma ar Krieviju. Līdz tam laikam oficiāli šī teritorija bija Krievijas imperijas vai Krievijas tās kaut sastāvē. Un pēc tam tagad jau atmodas laikā atcerējās Bermontiādi. Kas to atcerējās, nav zināms. Es zvanīju vēstures institūtu, man norādīju speciālistu, kas zin to jaunāku, visjaunāko vēsturi. Bet tas teica, it kā atmodas laikā, nekādu domas neesmot. Tā mēs tagad svinam tikai jau bez Ozola vārdu pieminēšanas. Bermontiādi arī kā plēšu plēšu dienu. Tāda ir mūsu vēsture, kuru mēs negribam atcerēties, saprast un pakāpties, ko kā augstāk bišķi pasaulies, kas ir notiek. Esam pakāpies, nu, bet es kam nodarēs. Tagad viņš nonāk, beigās viņš nonāk. Tad Parīzē viņa sieva ir zobārste, nodarbojas ar zobārstniecību Parīzē, un viņš tur, ko viņš tur arī nav zināms, tad spāņu, tas ko tā, cīņas, un viņš grib, tā sakot, tur sevi realizēt kā viršnieku. Un viņš nonāk spāņu armijā kā ģenerālis. Kalnē štābā par kādu speciālu padomiem. Paiet daži mēneši, jā, cilvēks, kas to visu aprakstu detaļās, es Cielēns, es piemēju. Cielēns bija tas, kas ierosināja Bermontiādes laikā aicināt Voldemāru Rozolu, lai to Bermontu sakautu. Un Cielēns ļoti detaļās arī piedalās visā tajā franču, visā tajā Spāņa papējā, un tur arī viņu dod apēc no cietuma, kur viņi ieliek cietumā un piespriež nāves sodu. Jo viņš tur dažus mēnešus tikai pabijis, nofotografējies gan, kā ģenerālis. Un
Viņi no cietuma izglāba cilvēks, brauc uz turieni un stāsta par Ļeņinu un tā tālāk izglāba. Detaļas nav zināmas, tur ir iejaukta mūsu Krauze, kādi jūs vārds otrs. Tā ir dubultas pieks ar aktīva sieviete. Bet iespējams, ka es tā stāv vai nu tas pats von Goltz, vai Bitsu, tad reāli ļoti augstu pie Hitlera stāvēja divi cilvēki, kas ir viņam ienaidnieki. Tas ir von Goltz, kas bija arī piedalījās tajā Hitlera pučā Münchenē, un arī šis te vārds pat jaunieklis, ne jaunieklis, šis te ģenerālis, šis te. Tātad tas arī bija Münchenē, viņi bija dzīvoklis, bagāti cilvēks bija, un esot tur pēc tā alus puča, esot Hitlers pats šlēpies. Tātad Hitlera, tuvu pie Hitlera bija divi cilvēki, kas bija personīgi Valdemar Rozo lienainieki. Nu, to var rasīt romānu. Tātad, kas notika tālāk? Tātad tālāk, nu jā, tātad sobstvenā rezvētkas tālība. Es jau pateicu, ka tātad tas Valdemārs Ozols bija izlūkos no paša 15. maija, kad viņš beidza akadēmiju. Nu, ir versija tāda, ka tas grāfs Kankrins, kas bija ar visu aparātu Parīzē, ka viņš arī esot atdevis Staļinam. Viņam vienalga tos galus bija jādod, tomēr Trockim vai Staļinam, ja viņš vispār grib par Krieviju cīnīties, ja viņš pret Krieviju kā Baltija, kas jau bija zaudējuši. Nu, versija tāda, ka viņš atdevis galus ir visu rezidentūru atdevis Staļinam. Ir tagad ir gan kaut kādi dokumenti, ir pāris romāni tādi, ar fantāzijām, kas tur bija piedalījās, kas bija galvenie. Visu to kurējais iespējams ir visjaunākais, kas ir cilvēks, varbūt atcerēties, bija Centrāla komitejas sekretārs Ponomarjov. Tas atbildēja par starptautiskiem sakariem. Tā kā iespējams, ka tas ir tas, ko tas pēdējais, kas ir, var, nu, ja skatās to vēsturi, ko mēs vēl atceramies. Tas atbildēja par Mirznarodnieju sveži pie Centrāla komiteja un kur rokās bija šis aparāts. Un to pašo savukārt padomju Krīvijā, to aparātu taisīja izlūgu dienas un taisīja šis te Jānis Bēziņš. Tā kā reāli Spānija jau, Spānija Valdemārs nonāca Bēziņa, tā sakot, nu super, pavisam tuvu Bēziņa. Viņi arī esot aģitējis uz Spāniju, aģitējis Stigā, kas bija Ozola, tas ir Bēziņa. Bērziņi tās, ko palīgs, vai kā tu bija vietnieks. Tā kā reāli ietruna par tādu versiju, nu, kur īstenība, nu, šeit ir, tad šeit ir, es te uzstājos pirms mēneša vai mazāk, kur piedalījās arī šī te meitene, kas bet ir vecāka. Tā ir viņa meita, kas, kura pašlaik ir nav īpašniec, tepat Rīga. Katrīne uzvārds ir. Uzvārds. Tātad šis ir Ozols un viņa dzīvē. Tā kā reāli, ja skatās vēsture, ko šodien rakstā izlūkdienesti, tad vārds būt Parīzē toreiz bija divi izlūkdienesti. Bija Krasnaja kapela, kas strādāja Gestapo pakļautībā. Pēc kāda laika, un visi viņi nonāca, tie, kas izdzīvojas, tur nonāca Sibīrijā. Un otrais izlūkdienes bija Valdemar Ozoltīklis. Viņa arestēja, izsūtīja uz Piemaskavu. Piemaskavu viņš mēnesi nodzīvoja, rakstīja atskaiti par savu dzīvi. Pēc tam nonāca šeit, geogrāfijas fakultātē bija pasveicējis. Kāpēc viņa neesūtīja uz Sibīriju? Nu, tie ir revanša Staļina, tātad reāli karš beidzās ar tiešām ar padomju, kas atrunās armijas sekmēm lielām, te ir trīs vīri, kas dala pasauli, te ir tā daļa, kas nonāca padomju rokā, padomju tādā iespārta sfērā, strani narodnieks demokrāciju, nu, protams, pirmtas ir šis te,
kad Staļinam bija cik viņi gadu? 49. Gads, tas ir nedaudz pēc 49. Ja? Nu jā, 49. Gadā viņam 70 gadu, ja? 70 vai 70? 70. Kā lūdzu? 70. 70 gadu, jā. Nu, tie vārši kaut visi ir. Ir valdību galvas gan komunistisko partiju, cilvēki, visi sveic biedru stēļu. Es savā grāmatā arī atradu, ievedu garu apsveikumu runu no patriarka, Krievijas baznīca patriarka. Visi sveic biedru stēļu. Pēdējā nodeļa, kad mēra vajag šakmatā igra pradalžveica. Tagad Makindera vietā pašlaik pasauli dala amerikāņu, vispiltākais amerikāņu geopolitiķi. Un vispiltākais no viņiem ir Zbigņev Žežinski. Tas arastīja grāmatu, no kurienes arī paņēmu to bezrakstu. Šakmatā ir gastāk. Šakmatā igrā. Nu, viņš stādīja tajā grāmatā mērķi, ka uz 2010. Gadu jābūt šādētā fienībai, draudzīgā fienībai pret Krieviju. Šī karta nav realizēta. Tad Francija, Vācija, Polija un Ukraina jābūt bija sadarbībā pret Krieviju. Pagājuši gad viņam Bžežinskim, tad pagāja citu gadu, 15. Viņam deva vienu lielu apbalvojumu, viņš atkal runāja par geopolitiku, bet nu jau pavisam savādāk. Vienīgi, kā pēc viņa mērķiem, galvenais ir jāpanāk, lai Putins nebūtu pie varas Krievijā. Nu, tas, kas, ko pašlaik viņi dara, to atrunāja viņš, uzstājoties Francijā, ka viņam deva lielu apbalvojumu. Nu, kas notiek pašlaik Krievijā, nu mēs esam liecinieki, tai cīnieki, kas tur. Lai saprastu, kas notiek, tad es mēģināju arī saprast, kas notiek, tad man līdz to ir trīs materiāli. Nu, pirmais materiāls šis teātris, parādīju tas, ko pēc tiem jaunākiem materiāliem galvenais mērķis, lai Krievijas teritorija nonāktu, lai tu dodas Atlantijas Savienībai, lai nonāktu Atlantijas rīcībā, kādā veidā, un tas jau bija diezgan tur, ja mēs vedzējums būtu par prezidentu, kā bija domāts, un viņa tas premjerministru viņa tas palīgs, kas ir zināms, jums varbūt arī atriežu to būt. Vārtsakot, tad jau tas jau bija tu, tas scenārijs. Pašlaik viņš ir apturēts. Nu, pašlaik pēc viņa mērķiem, nu, gada laikā opozīcija jāņemtu virsū. Vai iznāks tā, nu, redzēsim, mēs esam līdzinieki tādi. Pašlaik ļoti spēlējas par to. Tā ir tā pirmā versija. Otrā versija šī tāda bildē. Tad pašlaik notiek, kas notiek? Notiek tuvinās Vācija ar Krieviju. Jo vājāka paliek Amerika, jo vairāk, jo brīvāk kļūst Vācija, jo vairāk tuvinās Vācija ar Krieviju. Šitā bilde no viena itāļu geopolitiskā žurnāla, tā no Krievijas bilde. Tad Košmara Bami 9. Gadā. Tātad te ir atzīmēti klub druzēji Rasīja, Ispānija, Francija, Vācija, Itālija un tā tālākā. Priekš mums ir svarīgi, ka mēs esam tajā zonā, kas saucās Vraģi Rasīja. Vraģi Rasīja ir Somija, Baltijas valstis, Polija, Rumānija. Un nav redzams, ka mēs varētu tikt laukā no šīs bildes. Nav nekāda pazīme, ka mēs varam tikt laukā no šīs bildes. Tad pēc divu gadus vēlāk, nu jau atstāt runā par jaunu ekonomisku un politisku veidojumu ar nosaukumu Rusija no tā par žurnālu. Tātad kas te ir? Te ir ietruna par 7, 8 Vācijas pilsētām, tā ir Rietuvācija, kas slēdz daudz miljardu darījumus
ar Putina Krieviju, un Putina Krievija galvenokārt šeit vēl nav parādītā. Un vēl par to ir materiāli. Iet runa pašlaik par Krievijas kara rūpniecības modernizāciju Uralos. Uralos vācu rokām būvēja daudzas pilsētas. Uralos, tas ir no Čeļabinska, no Jekaterinburgas, tai pilnībā atgrieztā. Lai parādītu labāk to vācu, lai kādu mēs zinām. Tad pašlaik Putins, es runāju par informāciju, kas nav atklātā presē. Internetā viņi ir, var satrast, ja sāk meklēt, jo tagad internetā daudz kas ir. Bet centrālā presē par to nemaz nerakstā. Iet runa par Uralu apgūšanu, Urāli no augšas no Jekaterinburgas. Jekaterinburga ir zemāk pa vidus daļu. Tā augšējā daļa līdz šim laikam nav apgūtā. Staļina laikā tur bija daži gulāga nometnes, bet tas viss tagad ir atstāsts novārtā bija, un lūk pirms cik tur gadiem Putins visu savu valdību sasēdināja bez jehodiem, un tie apbraukāja to daļu, tas bija vienu vasaru, par to arī internetā var atrast. Un lūk, tagad viņi tur būvē dzelzceļu, kas iesgar to austrumu nogāzi līdz okeānam. Tad dzelzceļu dogas iet no Norilskas uz turieni. Tur būvē vairākas spēkstacijas pašlaik, būs daudzas pilsētas jaunas, vēl būs šobis Uralos. Un to visu dara miljardu pasūtījumu no šiem firmām, kas ir no šīs dabērs. Tad lūk tās būt ekonomiskais veidojums Gerusija jau pavisam naudas apjoma ziņā, viņi pašlaik iegādājuši Krievijai par cik tur miljardiem vairāk iekārtas, nekā naftas vai tās gāzes cena, ko iegādā pa trūmu, kas ir tā galvenā trūma sarkanā. Tas ir gāzes vads. Attiecīgi pašlaik Krievija ir aktīva, tā izskatīja gāzes vadu, kas no tās puses vēl nāk. Dienvidu tādu būs. Nu kādru būs, viņiem tas vēl nav skaidrs. Kaut kur zīmēt viņu varu, pamaci zīmēt. Šeit savukārt tikko pirms pāris dienām pārēd otro vadu. Tagad šī truba strādā milzīgi un kā nu būs tālāk nezinu. Lūk, šī ir otrā versija par šodien. Tā ir Gerusija, mēs esam pa vidu. Nu, mēs esam galīgi pa vidu. Starp citu, es vēl varēju sākumu pateikt. Viens no lieliem projektiem, kurās piedalās Vācija, tas Deutsche Bahn. Deutsche Bahn paņēmis uz sevi Transsibirijas dzelzceļa modernizāciju. Un Transsibirijas dzelzceļš ies no Šanhajas līdz Hamburgai. Tas ir konteineru vilciens. Uzdevums panākt, lai divreiz ātrāk nekā, kas šodien ko var nobraukt, ja labi brauc. Divreiz ātrāk jāmodernizē un no Šanhajas līdz Hamburgai. Tas Transsibirijas dzelzceļš, kāds pašlaik tiek darīts. Par to gan var atrast internetā ļoti labi, jo par cik tā ieļauj, tas ir visas valstis, kas šajā teritorijā. Viņas nepārtraukti konsultējas, kur būs konteineru noliktavas un tā tālāk, tu jau iet darbs, ļoti liels darbs. Tāpēc tas attiecīgi, protams, ir geopolitisks liels projekts. Nu, trešais, tas, ko Putina atbildu šo lietu. Putins pašlaik būvē Eurazijskī projektu Putina. Redz atkal šitā teritorija, kad bija Makindera kartē, tais ir dzimnēja zemļa. Viņa pašlaik atkal nonāk Krievijas rokās. Ļoti aktīvs ir Putins pašlaik ar Vidusāziju, amerikāņi tur ir vāri, karabāzes tur amerikāņiem bija, tagad viņas ies projām, būs Krievato karabāzes. Tā kā reāli tas notiek, un no tiem interesantiem faktiem varam minēt, ka Somija pašlaik arī taisās iet muitas, tās apvienotās muitas zonā, Somija un Jaunzēlanda. Tas ir, lūk, tā ir trešā versija, kas notiek ap mums. Līdz ar to, kā ir geopolitiski reaģija, kas notiek. Pirmais tāda ir Pobžižinskam Krievijai jābūt Patantiļskam sajūzē vai sobšistē. Otrais – Gevazīskī sajūz. Un trešais – Germanorasija vai Gerusija. Tātad, ko izvēlās Latvijai kārtu sajūzē, nu tas sasapot ir. Pagaidām mēs esam tieši otrādi. Mēs taisāmies bremzēt. Mēs, protams, domājam, ka mēs esam tomēr, nu tā ir pirmais. Mēs ceram, ka Amerika ņem šlipstoku,
visa Krievijas teritorija ir bagātīga un nonāks Atlantijas esakot spēku rokās, nu tad jau mēs arī būsim varbūt zaļāsāk. Es domāju, ka reāli būtu tā, ka lai viņi tur cīnās, bet mums būtu tomēr jātaisa Germano Rasija, izmantojot vienīgais, kas mums ir, geogrāfiskā vieta, būtu derīgiem šiem te trešajiem variem. Ar to es arī beidzu. Paldies, paldies.